Re! Viss ēters ir te! Nacionālajos bruņotajos spēkos vakcinācija bija obligāta jau vasarā. NBS komandieris Leonīds Kalniņš bija izdevis pavēli visiem dienējošajiem saņemt poti pret COVID-19 līdz augustam. Šodien raidījumā Rīta panorāma komandieris sacīja – uzdevums pabeigts. No vakcinēšanās attiecies vien retais. Liels vakcinēto skaits ir arī bruņoto spēku civilo darbinieku vidū. Praktiski bruņotajos spēkos vakcinācija ir pabeigta. Mēs esam arī novakcinējuši pār par 96% civilo darbinieku, un īstenībā mēs šo te uzdevumu jau izpildījām augustā. Tagad ir palikuši daži desmiti karavīri, kuri veselības iemeslu dēļ vakcināciju ir atlikuši uz vēlāku laiku. Tādi bija 5, kuri tika atvaļināti kā disciplinārs pārkāpums par pavēles neizpildi, un var gadīties, ka kāds vēl parādīsies, bet īstenībā tas skaits ir ļoti minimāls pret 7000.